tas īstais jau rokenrols ir hip-hop scēnā. Un, tas tieši būs tagad festīvs laika. Mums bija tajā Raisra Murda pirms dažiem gadiem festivālā. Nu, tur bija visfantastiskākās lietas. Nu, piemēram, ananās vai kaut kādas. Un tur bija arī vēl kaut kas dārgāks par Dompinjonu šampaniešiem. Nu, ko mēs to visu tur sagādājam. Viņi to visu izlēja publikā. Un tu iesi ananāsi bija uz skatuves, vienkārši kā dekorācijas un tā. Nu, tur ir, jā, un cik, jā, mums ir maza pieredze vēl ar hipkoperiem, bet tā ir, nu, tas ir, tur ir īsts rokenrols. Tur līdz pēdējai dienai neko nezinu, vai viņi vispār brauks, un nevienas atbildes tu nevar saņemt, bet tas viss tā notiek, un tam ir, tas prasa daudz nervus, nu, tiem cilvēkiem, kas tā dar, jo tā neziņa līdz pēdējiem. Bet tā ir pēdējā tā mūzikas žandrs, kurā vēl valda kaut kāda tāda veida dzīve, bohēma vai uzdzīve, jā, tas ir tas. Bet vispārējie tiešām tas vairāk jāuztver nu, kā ļoti smaga lieta, jo tas režīms, tā, kad tie mākslinieki dod stūrē, nu, viņš ir neapskaužams. Daudz to neizturēt. Nu, grūti iztēloties. Ja mums jau liekas redz atbrauc pie Rīgas, mēs redzam to vienu koncertu, un mēs to uztveram kā tādu unikālu notikumu, un ka it kā tā būtu. Bet tas ir viens, nu, piemēram, nu, 50 vai 60 koncertiem, tur, nezinu, 3 vai 4 mēnešos, kur katru dienu tam māksliniekam vai tam tehniskam personālam viņi noslēdzās vēl pāris stundas pēc tā koncerta, un iespējams, ka pa nakti viņi pārbrauc uz nākamo pilsētu un 7:00 no rīta sāk būvēt nākamā vietā. Tur maz vietas atpūtām un viss, un tās ir negulētas naktis, un tur ir tur maz atliek vietas nu, kaut kādām izklaidēm, jo tu vienkārši nekad neizturētu to tūru līdz beigām.